U laukusētā, kim ir laukusētā, o laukusētā. Kas būs nākamie darbi? Ko viņi tagad darīs? Jā. Es gribu redzēt, īstenībā, kā Armands un Ingus tiks galā ar to, ka viņiem labs čoms ir aizbraucis projām. Man jau kasās skatīties. Jā. Dalībnieki, ar iepriekšējās nedēļas lielo uzdevumu jūs galā tikāt tikai daļai. Saimniece pieņēma, bet bija ļoti daudz ko papildināt un izdarīt. Ugunskurs. Uzreiz tāds, šī būs tēma. Jā. Šī serijas tēma. Ko jūs šodien redzēsiet? Pēl! Darba vadītājs, Evita. Labi, lauksētā! Darba daudz! Lai nebūtu neviens failers. Seši tur. Kas seši saibumi? Man šodien iecēla par darba vadītāju, un tad, gudrs vadītājs ir tāds vadītājs, kurš ļauj saviem padotajiem darīt to, kas viņiem padodas vislabāk. Un līdz ar to šodien ļāvu saviem padotājiem tiešām izpaust savus talantīka. Jā, bet tu viņai pasaki, lai viņa apģērbus, jo es savādāk nestrādāju. Jā. Uzveik, lai apģērbus, jo visiem stojāk ir, kā mēs pastrādāsim. Mēs jau te nedēļas tikai čaļi esam, strādā kaut ko tādu, jo pietiek ņirgāties pa mums. Mums te džekiem tie pupi, pēc domā, mūsu nav tie ideālākās formas. Un... Bet zini, kas man priecē, ka tomēr lauku sētā ir arī kāds krūžu forma eksperts, kas var novērtēt un mūsu iepazīstināt, kādas ir pareizās krūtas, kuras jāskatās. Neko jau nevar redzēt īstenībā. Nu kā nevar? Tā tad ir. Es tā kā neredzu. Jā, tur jau nekā nav. Es tur vairāk kaut kas čals. Jā, es tikai redzu, ka klik čalt ir fonā. Tā, tā ļoti daudz redzēs. Redz vairāk nekā vajadzētu. Jūs... Viss tagad griežās ap krūtīm. Jā, viss griežās ap eglītes krūtīm. Jā. Kurš vēlās, lai... Ievērosim pieklājības. O kurā klasē viņi iet? Kaut kādā 11. C, ne? Jā. Un tikumības normas, un tiešām saģērbsimies, lai nav neārtas sajūtas. Es zinu, kā viņa roku viņam paņēma. Jā, bet tu redzēji, kā viņš arī nomierinājās. Viņš teica, wow, kā iziet no šitās situācijas? Man nav atbildes, man nav iziet. Atkāpties. Arī viņš arī atkāpās. Tev varbūt viss kārtībā, bet puiši ir jūt kāds... mērti un tomēr, jā. Nu, kurš vēlās, lai viņa apauz savas krūtis un kurš nevēlās? Pats ir roku, kurš vēlās. Par apģērbšanu. Ir okay. Vairākums ir. Laigaš sev kā runas, vīrs bija uzņēmies vadību, bet pilnībā piekrītu viņam. Es uzņēmos sev svarīgāko daļu, tā kā piesakt sieviešu krūtis. Tu celti roku? Nē, es arī nav. Vienalga. Cilvēks dzīvo kā grib. Es tam netraucēšu. Es pats kautrētu krakulu nost. Jā. Man viņu attieksme īpaši nerūp. Un es esmu gatava tam, ka tā īpaši nemainīsies. Bet ir aiz, cik viņai tur tas daudz laika aizņemt, kaut vai tās lūpas uzkrāsot, tur šito te uzsmērēt un tā tālāk. Jā. Viņa katru rītu to dara tajā piepirstajā istabā. Tā patiks? Man patiks. Viss, ko tu dari. Tā. Aigars it kā nesūdzas par viņu. Es domāju, ka Evita pat apzinās to, ka Aigaram sievu mājās gaida. Viņa vienkārši spēlē spēli. Vienas, man tā patīk Inga. Viņš vienkārši visu izskaidroja, kas notiek. Viņš visu izskaidroja, un man patīk, ka uz viņu skatoties nepateiks, ka viņam ir visa informācija. Viņš zina par katrām baumām, par katru sīkumu, kas notiek, un par ko runā cilvēki apkārt šajā sātā. Katru lietu pamana, kā tur Evita viņam tur ar roku tur pieskārās, kā Aigars atkāpās. Jā, jā. Un aizdomājas par sievām, viņš aizdomājas par tā, kas notiek apkārt. Viņš saprot, ka tas tikai show. Viņš reāli ir kā robots. Jā, viņš reāli ir kā mašīna. Jūs par tavu varoni beigās. Šitādas te. Mums ar Aigaru ir ļoti profesionāli. Mums ar Aigaru ir ļoti profesionāls attiecības. Varbūt viņā domājot, ka es tur kikinu un pievēršu viņu uzmanību, viņa varēs mani kaut kādā veidā vadīt. Tajā pašā brīdī es vadu viņu. Wow, tas kā dubulta aģents. Viņa domā, ka viņš izmanto viņu, bet īstenībā viņš ļauj viņai domāt, ka viņa izmanto viņu. Bet viņš īstenībā izmanto viņu. Wow! Saprotu? Tā ir tikai tie čaļi. Viņi kaut ko tur smējās un mēģinājumi tur ķiķinās. Un tā kā mēģinājumi, o, forši, tur kā viss notiek. Un tad aiz muguras viņi tur iedomā, aiz īstenībā viņi tur izmantoja. Jā, mēs jau nolaidām trīs reizes. Ko norēdz un nodirš. Jā. Fuck. Tā ir stilīgi, tik forši, man patīk. Būt neviens cilvēks. Aigar laba. Ingus šodien baigi slinkot, viņš laikam visiem uz nervu ir uzkāpis, tā kā. Nē, pietrūka. Pietrūka.
tad jau visu pišķiņu var pastrādāt. Tieši tāpēc ir grūti, ja pietrūk miegs pišo vai pagulē. Viņam nav atbildes, viņam nav atbildes. Ingus viņu apspēlē. Vajadzētu gan pagulēt, es arī gribētu pagulēt. Viņš domā, gulēt ir forši. Ingus makes sense. Tad viņš, īstais arī negribu strādāt, ejam pagulēt. Un aiziet divi tā pagulēt. Reāli, slinsoli sēž, jebkurš Armands trītīgi strādāja, tā darīja darbu un nosēdās slinsoli. Un tā es domāju, kāda starpība man taču jebkurā brīdī var uzlikt slinsoli. Atdabais būšu pamatotu slinsoli. Kaži es varu rēķināties ar tevi vai nevaru? Kaži tad pasaki, jā vai nē? Nē. Es ar tevi nevaru rēķināt, tu tad lūdzu atdod āmuru. Instruments tu nedrīkst ņemt. Malec, man patīk malec. Stilīgi, viņš saprot, kas notiek. Jā. Kā meitenes uzreiz, tikai, nu viss atdod āmuri, tev nav nekādu pilnvaru šeit, tu esi nekas, mēs tevi izdzenam ārā no mūsu bara, un tu nekad nevari atgriezties. Tie, kas man liekas, kas notiek, man liekas, Ingus reāli iznībā iekšēji sirdī dziļi pārdzīvo, par to kainās vairs nav. Jā, viņš notiek. Vienkārši protestē, viņš vienkārši taisa protestu, tā kā arī sīkai, bērni. Jā, viņš pats neapzinās to, viņš vienkārši viņš nejūtās tik labi, viņš vēl savas emocijas īsti nesprot. Tā ir viena no tām pazīmēm. Jā, vēl viss piepišās kaut ko. Draugs, es negribu strādāt vairāk, man varam traumu. Jā. Man neļaus atikties mani čomu. Jā. Mamu nelaiž. Kad es biju pavārs, pie mani mana visi nāc. Tevi tajā skaitā, tu nāc visvairāk šeit taisīt kafiju vispār. Jā, tieši tā. Pareizi dara, pamāca sievieti tomēr, ka nu, nebūs te nekāda valdīšana no viņām. Wow. Viduslaiki zvanīja un viņi prasa to savu kultūru atpakaļ. Prasa attieksmi pret sievietēm apakaļ. Ar mani vai ar Evitu saskaņoji? Es? Jā. Viņš ka roči apnāk. Pagaidi, saskaņoji? Vai viņš tā Evitē pateica pagaidi? Nē, viņš tā dacēja. Dacu uzreiz aizvēra muti. Jā. Wow, tāds veicis. Tu ar mani un Evitu saskaņoji vispār? Un tev vēl vajadzēja caur daci sākumā iet. Un tad tev vajadzēja gaidīt divas dienas, kamēr mēs atbildētu uz tavu pieprasījumu. Nezinu, man tikai liekas, viņa spēle ļoti saprotama un netik spēcīga. Bet izskatās, ka ar to pietiek. Un viņš diezgan līderisks ir starp viņiem visiem. Kad es biju pavārts, pie manim nāca viss pēc kārtas, katrs Nē. Tad arī redzīja, ka viņi gribēja racionāli jautājumu. Es viņam pajautāšu, viņš uzreiz aplauzīsies. Tu saskaņoji? Uzreiz jau Ingus jau ir atbildījis. Man liekas smieklīgi, ka viņš viņam piepšās par to, ka viņš tēja viņam nevar ieliet. Ko viņš ūdeni nevar padzert? Ar viņu spraigāk parunāju. Ceru, ka viņš to sapratīs. Pretējā gadījumā nes kaut kādā veidā iespaidot. Viņš kā mācījās, ka reāli man nav vairāk cits izējis. Viņš tikai skatījās ar tām acīm, kur viņš uzlēpasies, un man liekas, viņš iedomājas, ka viņš ņaudz viņam būt tādu. Kaut te paņemtai zaus un vienkārši vilt uz darbu. Jau tas laikāt, ne? Un šī ir stāja, kur viņš gatavojās. No šīs stājas vislabāk ir ieķert ausī. Viņš izvēlas vieglāko trajektoriju līdz darbam, lai pa taisno varētu aizvilktai zaus. Tu visu laiku vazēji? Visu laiku jau nē, tā tikai tagad atnāk uzprasīt, tur darbs pabeidzās daļēji. Šeit mēs redzam, viņš jau pēdējā brīdī pārdomā, varbūt tā nav laba ideja. Pa viņu padomās cilvēki, kas mājās skatās šo šo. Kaut ko mēs prasīs, neviem atklāt. Kaut ko ne? Un šeit mēs redzam, notiek tvērienu izdarīšanā, mēs redzam, Ingus jau smaida. Kā es domāju, viņam paliks tā auss, viņam būs divas auss vai viena? Un kā mēs redzam, Ingusam auses ir tieši tik maziņas, lai viņas nevar saķert. Tā ir negaidīta stratēģija no Ingus puses, piedzimt ar mazām ausīm. Rezerves kustība ir ķert roku. Pirmais auss, ja nesanāk otrais roka, un tad aiz rokas mēģināt vilkt. Un tad roka dzelž. Vācies uz darbu, cik var ņemt? Bēņš saprata, ka jau sāka palikt diezgan akvārdi, ka Ingus viņa padusē smējās un kutina. Vi nepieskaries man dar. Paskaties, es strādāju tev, vaik es negribu strādāt. Viss at***s no manis. Strādā! At***s no manis. Es negribu strādāt. Nu, īstenībā es tikko sapratu tavu mūsu. Nu labi, es neko vairāk nedarīšu. Tev ir speciālā porcija šodien. Lūdzu, noliec lielo šķīvi. Tu esi uz topu atdalījušā. Noliec lielo šķīvi! Es tev speciālu porciju lēju. Nē, tu vispār tūlīt paliks neēdz, ja tu runās pretī. Čalim, es neļauju. Wow! Tu esi vispār, tas ir pēdējais, ko es gaidītu. Vienmēr tu nepastrādā un gribot nosprāst. Kas tev jāizstrādā? Tev varot nevar, tāpēc, ka tu neizstrādā. Jā. Viņi nemācās no kļūdām, man liekas. Noliec to šķīvi, jā, tu līd. Pasaka man vēl kaut ko. Vai, tu vari viņam kaut ko izdarīt? Nē. Jā. Es jau mēģināju. Var lauku sēti ir nolaidies kluss vakars. Cilvēki jau dodas pie miera.
Pēc ķāvīties! Ah, kurš? Inga sāc ar kakliņu. Slīdi zemāk. Normals, tāds vecis. Man pagaidām šajā sērijā Normals vairāk patīk. Viņš katrā situācijā ir tas čalis, kas vai nu pasmējās, vai nu šajā gadījumā iedod padomu. Sāc no kakla vecīt. Viņš visu māk arī. Jā. Normals, respekt, ba. Viss bez starp pupiem, var? Nu, ko var, nu? Es gribu beigt, tu negribu pats. Jā, visi apkārt jau, nu, jūs varat, jūs to izdarīsiet. Jā, nu, mēs jau to likmes uzlikām, davai. Jā, mēs gribam zināt, vai būs nebūs, kā mēs tur iziesim. Ingusam ir nula izredzes. Mēs ar meitenēm esam vienojušās balsot par Ingus, tas ir primārais, jo... What? Uzreiz? Vo, viņai 35 gadi arī? O, Evita Rieks. Vo, divas Evitas Rieksniņas vienā šovā? Kādu sakratīt? No viens viens vēl dzīvo. Gudri. Var? Jā. Ingus teica, ka varot uz likām kājām pati. Iedomies, kā Ainārs tur patusētu tajā pirtiņā. O, jā. Viņš tur pašaut vaļā. Un zini, ko vēl? Ja būtu Gustavs, es droši, ka visu izmasētu. Visas dirsts būtu pamasētas. Jā, pietrūk Gustavu masāžas. Ainārs joki un Gustavu masāžas. Jā, iziet ārā. Rindiņā jāpēc. Rindiņā sitam. Yeah! Tu kā kaut ar pimpu uz priekšu nepam. Vai pirmā viņam kaistarta pieskarās būtu. Bet reāli arvien vairāk sāk izskatīties, ka tā ir kaut kāda bērnu nometne, kur vienkārši Anita un tas Jānis ir tie vadītāji. Pieaugušo bērnu nometne. Ja jums nav kur atstāt savus pieaugušos vasarāči, jūs gribat, lai viņus pieskata. Piesakiet viņus lauksētā. Sveiki, dalībnieki! Sveiki! Kārtējā nedēļa lauksētā ir pagājusi. Kārtējā izbalsošanā! Kas būs par uzdevumu? Par ko šodien balsos? Pirmo reizi varēs balsot meitenes. Būs interesanta statistika. Jā, par ko meitenes balsos? Jā, es ceru, ka viņi visi ieslēdz savus kukīs, lai varētu uzkrāt datus. Dalībnieki, šīs nedēļas lauksētas sliņķis ir Ingus. Skaidrosim, kuru jūs paši neacu galā neieredzat lauksētā un vēlaties raidīt prom. Nē, es nezinu, cik krekla Aigram ir. Jo reāli uz katru reizi ir kaut kāds jauns cits krekls. Kur viņš tās drēbes dabū? Dīlers ved krekls. Aigram ir stilists, cik pa laikam piebrauc, pieved jaunu krājumu drēbes. Es domāju, Aigars šito šovu ir uzvarējis citā veidā jau. Es balsoju par Eglīti. Vienkārši visiem krīt uz nerviem to, kad viņa maksimā... Nu, es Normunds, viņš vēl tikai tik radoši ir. Viņš izdomāja Eglītu uzzīmēt. Okay. Tad tagad vēl labāk saprotu to, ko Ainārs iepriekšējā sērijā teica, bet to, ka Normunds visu var. Jā. Wow. Mums jāpasaka tas, ka Normunds, man liekas, ir visvairāk pelnījis to jumtu, viņš visvairāk pelnījis tā vadītāja amatu, un viņš visvairāk pelnījis tā saimnīcas saimniecību. Eglīte, lūdzu sēdies blakus uz sliņķu un izbalso to soli. Viņam cilvēks, viņa nav koks. Eglīte, lūdzu sēdies. Un tu, kod Egli pieslēdz, nu, pabiežās, lūdzu, sadājās par zariem. Kuru uzdevumu tu izvēlies? Pupiņu šķirošanu. Yes! Yes! Pupiņas! Yes! 3, 2, 1, aiziet! Stop! Ingus! Labi! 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 Dalībnieki, tas nozīmē, ka Ingus ir uzvarējis. Uh!
Kā es vēl tik bēdīgi tagad izdarīju? Viņš vēl redz, jā, viņa ļoti bēdīga, man ļoti žēl. Man arī tik žēl tagad ir. Wow. Oh. Wow, man liekas, ka viņa gribēja projām, bet tikai iztās, ka viņa gribēja palikt reāli. Jā, viņa bija Aināra aizvietojums, es teiktu, ka ne? Jā, tuvākais Aināra approximations, kāds šajā šovā ir bijis. Un tagad mums Aināra divreiz atņēma. Jā. Divas serijas pēc kārtas. Tavs laiks lauku sētā ir beidzies. Es domāju, viņai normāls tāds vibe checks bija aizbraukt pie šito šovu. Ok, šajā sērijā mēs piedzīvojām divas diskriminācijas. Tika pupu diskriminācija un Ingusa diskriminācija. No vienas puses, zini kā, neviens čalis neaizgāja prom. Jo mēs to negribējām, zini, mēs gribējām, lai viss paliek. Yep. Bet bija tāpat sāpīgāk redzēt, kā meitene aiziet prom. Jā, wow. Wow. Beigas!